Re! Viss ēters ir te! 6. janvārī, kas ir parīt, visiem Virsemes televīzijas apraides skatītājiem būs jāpārskaņo TV programmas. Kāpēc un kā to izdarīt, stāsta kolēģis Dāvids Freidenfelds. No 6. janvāra televīzijas apraidē tiks pārraidīta par vienu programmu mazāk. Apvienoti tiks sportacentrs.com TV un TV4. Latvijas valsts radio un televīzijas centram arī jāatbrīvo televīzijas 700 MHz frekvenču joslas, lai nodotu tās mobilo operatoru rīcībā 5G nodrošināšanai. Tas jādara visām Eiropas Savienības valstīm. Labumu no tā iedzīvotāji gūs vien pēc pāris gadiem. Tāda masveida produkta kontekstā tie ir 2,5-3 gadi perspektīvā raugoties. Sākotnēji tas būs kapacitātes uzlabošanai internetu pakalpojumiem. No 6. janvāra Latvijas televīzijas 1. un 7. kanāls tiks pārraidīts augstākā HD izšķirtspējā. Šo un pārējo izmaiņu ieviešana prasīs apjomīgas apraides tīkla modulācijas, kas skars visu Latvijas teritoriju. Naktī no 5. uz 6. janvāri apzināti veicam to naktī, tad īslaicīgi nebūs pieejami gan bezmaksas programmas, gan arī dažas no maksas programmām. Auditorija zemes apraidē ļoti noturīga. Pēc Kantara pētījuma aģentūras datiem tie joprojām ir 17% no Latvijas mājasaimniecībām. 6. janvārī visiem Virszemes televīzijas apraides skatītājiem ir jāpārskaņo programmas. Pārskaņošanas process var atšķirties no televizora ražotāja, bet pamatsoļi visiem ir vienādi. Ir jādodās uz televizora uzstādījumiem, jāmeklē apraides uzstādījumi, un jāmeklē kanālu iestatīšana. Pēc tam jāmeklē automātiski kanālu iestatīšana. Pārskaņošana jāveic 6. janvārī pēc 6:00 no rīta. Plašāka informācija par izmaiņām un pārskaņošanu meklējama Latvijas valsts radio un televīzijas centra mājaslapā tvapraide.lv. Dāvids Freidenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas TV.